Re, viss ēters ir te! Bet atgriežoties pie tiem datiem, kurus tu, Jāni, pat tik uzskatām pierādīja pie kartes, kā uzrunāt citautiešus? Pat labam, valsts valodas likums neļauj sūtīt pa pastu informācijas svešvalodās, ja to nav pieprasījuši paši abonenti. Tā norāda valsts valodas centrā. Ja, un tāpēc esot jāmeklē cita veida, kā par Covid aktualitātēm informēt, piemēram, krievvalodīgos. Un plašāk Ilis Koziņa sižetā. Saskaņā ar pētījuma centra SKDS aptaujas datiem, ģimenēs ar krievu sarunu valodu vakcinēto ir par 16% mazāk nekā latviešu ģimenēs. Savukārt par potēšanos šaubīgo iedzīvotāju krievvalodīgo vidu ir par 17% vairāk nekā latviešu ģimenēs. Šīs atšķirības ir skaidrojums ar augsto neuzticēšanos valsts institūcijām krievvalodīgo vidu. Un tas, ko mēs zinām, ka uzticēšanās līmeņi latviešu runājošo vidu auditorijā ir ļoti zemi, tad krievisku runājošo vidu tie vēl zemāki. Bet, nu, ko darīt? Nu, man šķiet, ka šeit jāizmanto visi iespējamie instrumenti, ņemot vērā to, cik tas tomēr būtisks un svarīgs jautājums. Arī vairākums Saeimas Pilsonības migrācijas un sabiedrības saliedētības komisijas deputāti uzskata, ka ir jāizmanto dažādas iespējas, kā uzrunāt Latvijas iedzīvotājus par COVID-19 jautājumiem, sevišķi krievvalodīgos. Taču deputātiem ir dažādi viedokļi par konkrētajiem risinājumiem, piemēram, par iespēju sūtīt ar COVID-19 saistītu informāciju pa pastu gan krievu gan latviešu valodā. Es tiešām arī uzskatu, ka tāda nu, kampaņu veidīga avīžu sūtīšana tiešām neaizies tik labi, un tad tiks arī pārkāpts valodas likums. Turklāt tādējādi Latvijas iedzīvotājiem varētu rasties priekšstats, ka Latvijā ir vairākas valsts valodas. Tas noteikti veicināt divvalodību, un tas neatbilst tam garam, kādā veidā likumdevējs ir veidojis valsts valodas likumu, tam pakārtotos tiesību aktus un tam līdzīgi, jo tas var radīt maldīgu priekšstatu, ka Latvijā ir vairākas oficiālas valodas, ar kurām valsts sazinās ar jebkuru iedzīvotāju. Es nepiekrītu šai interpretācijai, ka valsts tādā veidā uztieptu kaut ko cilvēkiem, ko viņi negrib. Manā ieskatā, ja valsts sūtītu informāciju cilvēkiem, piemēram, trīs valodās, latviešu, angļu un krievu, tas parādītu, ka valstī rūp, ka cilvēki saprot to informāciju, ko valsts vēlās viņiem pasniegt. Jāteic, ka informāciju par COVID-19 Latvijas iedzīvotāji var saņemt vairākās valodās pa telefonu, soctīklos un veselības ministrijas rīkotajās tiešsaistes sarunās. Nākotnē deputāti piedāvā uzrunāt par vakcinēšanos šaubīgos iedzīvotājus ar reliģisko draudžu, sociālās aprūpes darbinieku un sabiedrisko organizāciju palīdzību. Ilija Koziņa, Ivorža Pickis, Latvijas televīzija.